No 7. aprīļa MOLĀ trīs jauni mājas preču veikali – Jusk, Zepjer un Domo. LNT un Spilvas lieldienu majonēze vēl krāsainas lieldienas. Jaunums no Lego Ninjago. Tev ir jāizsargā zelta ierocis. Tas ierocis ir man. Jaunie Lego Ninjago spēļu komplekti. Priecīgs pasākums tieši lieldienu brīvdienās. Suņu izstādē, tūkstošiem suņu un reto suņu šķirņu parāde. Pirmo reizi vispasaules kaķu izstāde. Zirgi, zaķi, cāļi, baloži, kāmi un citi mīluļi. Zooprecēs un zemnieku tirziņš. Šogad jaunums – ģimenes halle. Ziedošās ģimenes atrakcijas spēles visai ģimenei. Tikai 23. un 24. aprīlī. Pūkainās dienas Ķīpsalā. Atklāj Hanzas maiznīcas jaunās pļavas sēklu maizītes. Atklāj savu pļavu. Lielā cenu cirpšana iki lielveikalos! Tikai divas nedēļas līdz 25. aprīlim vaniļas biespienas sieriņa kārums multipaka 99 santīm, autiņbiksītas pampers megapaka 15 lati un 49 santīm. Iki lielā cenu cirpšana pilnīgs bē! Alerģiskas iesnas, mieze un izsitumi. Laiks rīkoties! Loratin Express ātri novērš visus alerģijas simptomus un pietiek tikai ar vienu tableti dienā. Tagad jūs varat baudīt visu, ko vēlaties. Loratin Express – viena tablete dienā ātri attur alerģiju. Pirms zāļu lietošanas uzmanīgi izlasiet lietošanas instrukciju un nepieciešamības gadījumā konsultējieties ar ārstu vai farmaceitu. Atklāj Max Factor – jauno Lipfinity Liptint. Mūsu pirmā zīmuļu veida lūpu krāsa ar skūpstu noturīgu klājumu un patīkamu vieglumu sajūtu. Pāraksti savus lūpu krāsu likumus. Lipfinity Liptint no Max Factor. Sestdienas rītā tētis sajūt izsaukumu un devās uz virtuvi. Gustav! Bet tu īteši būs no lieldienas, no kurienes, lai tas zaķis ņem tā soli? Visu lieldienām palīdzēs sarūpēt Maksima. Līdz svētdienai banāni tikai 79 centīmi kilogramā, bet maltā kafija Meril 250 grami tikai viens lats 69 centīmi. Maksima par visu padomāts. Līvu alus piedāvā. Jaunais līvu tradicionālais jaunā pudelē īstiem vīriem. Līvu īstu vīru alus. Tagad papildus Elkasei Defensis baktērijām Actimel sastāvām pievienoti arī vitamīni B6 un D. Dzer Actimel katru rītu un esi gatavs pavasarim. Greenfield tējas jaunās kompozīcijas no ogām, augļiem, sietlapiņām un smaržaugiem atklāja neaizmirstamas garšas. Greenfield nemaina pasauli, maina noskaņojumu. Nav divu vienādu netīrumu, tomēr tie visi tiek mazgāti vienādi. Tāpēc trauki var palikt netīri. Finish Quantum unikālās tīrošās mikropērlītes atrod un nomazgā pat grūti notīrāmas ēdiena atliekas. Pārsteidzošam mirdzumam katrā mazgāšanas reizē izmēģiniet jauno Quantum. Finish. Briljantas standarts. Mirdzošus traukus nevar iegūt netīrā trauku mašīnā. Lai rezultāti būtu perfekti, lietojiet Finish tīrīšanas līdzekli, kas likvidē grūti aizsniedzamās vietās esošos taukus un kaļķekmeni. Un tīrāka trauku mazgājumā mašīna nozīmē tīrākus traukus. Finish – briljantas standarts. Ar ko gan sākas māju sajūta? Ar Airwick smaržu. Stundu pēc stundas, dienu pēc dienas, Airwick piepilda mūsu mājas ar atsvaidzinošu aromātu, ko iedvesmojusi pati daba. Dzīve iet uz priekšu, viss mainās, bet vissvarīgākais paliek nemainīgs. Mūsu mājas īpašā gaisotne, ko dāvā Airwick automātiskais gaisa atsvaidzinātājs. Airwick. Tik labi būt mājās. Nav viegli panākt, lai jūsu tualetes bocis izskatītos gluži kā jauns, it īpaši izmantojot šos netīros ar baktērijām pilnos tualetes blokus. Harpic Hygienic nav plasmasas ietvara, un tā pietiek līdz pat 1000 skalošanas reizēm. Harpic – tualete gluži kā jauna katru reizi. Tagad paklājs ir tīrs. Nepavisam ne. Veļas pulveris nespēj pilnībā iztīrīt paklāju. Skatieties, netīrumu atrodas dziļi paklāju bākstīs. Ar tiem tik galā var vienīgi īpaši izstrādāts līdzeklis – vanis šampūns paklājiem. Tas iekļūst dziļi paklājā, šķīdina un likvidē sakrājušās netīrumus, bet veļas pulveris iztīra tikai virspusi. Tagad tiešām ir tīrs.
Ātrai un efektīvai tīrīšanai tikai 20 minūtēs izmantojiet mitro vaniš pulveri. Uzklājiet uz paklāja, izlīdziniet, izsūciet un jūsu paklājs būs tīrs un sauss. Izmēģiniet vaniš. Tu jūties, it kā neietilpt savās drēbēs, ja tev šķiet, ka vēders ir uzpūties. Vēderam nevajadzētu sagādāt problēmas. Ir garšīgs risinājums. Daudz Latvijas iedzīvotāji jau to ir atklājuši. Kāpēc tev to nepamēģināt? Garšīgā aktīvija uzlabo gremošanas komfortu. Izmēģina aktīvijā 14 dienu programmu, sajūt atšķirību vai saņem atpakaļ savu naudu. Aktīvija gan regulē, gan labi garšo. Danan. Ai, tu kas tas tāds? Jā, Azraīls. Esmu Azraīls, vienkārši Azijā. Un kas jūs būtu saimniecības? Aleks Omīt atbrauc un uzreiz ķērās pie slotas. Sievieta ar slotu, vidīt man viņas. Omīte šito nesapratīs. SMS plus dati. Nesaprotami zemes cenas īziņām un internetam telefonam, kā arī Samsung tauriņiem. Zelta ziltiņa atkal izdevīgāk. Tā pilnībā maina matu krāsošanu. Jaunā L'Oreal sublīmus. Mūsdienīga matu krāsa putas. I must have you. Revolūcija. Gaisīgas putas, kas nenopila. Uzklāj tik vienkārši kā šampūnu. Izsmalcināti. Apvērsums krāsa pasaulē. Jutekliska. Iedarbīga. Satriecoša. Vienmērīgs. 100% perfekts pārklājums. L'Oreal sublīmus. Īsts jaunatklājums. Tu esi tā vērta. Sveicināti lieldienās! Šodien Eiropas Prāta bankai labdarības spēle. Tu zini, ne? Lielais Jānis, veltījums D, solis, čempions. Nē, es varētu 90 uzlikt, es būtu kā otrais. Nākošais jautājums nebūs par BMX, varbūt? Es jūtu, ka nebūs. Eiropas Prāta banka šovakar 7:00. Kanālā LNT. Raidījums tapis sadarbībā ar Eiropas komisijas pārstāvniecību Latvijā. Galveno balvu 5000 eiro piedāvā Latvijas Kraibankas šokolādes karte Prioritē. Lieliskas filmas pirmizrāde visai ģimenei. Lieldienu brīvdienās kanālā LNT. Welcome to the factory. Šajā rūpnīcā 15 gadus un neviens cilvēks nav spējis savu kāju. It's beautiful. Bet pieciem bērniem būs ļauts ieskatīties saldumu ražošanas karalistē. Karalistē, kurā balda iztēle un sapņi kļūst par realitāti. Johnny Depp's filmā Čārlīs un šokolādes fabrika. Šovakar 5:30. Wow! LNT un Maksima ar lepnumu piedāvā spējīgāko un talantīgāko jauniešu konkursu Latvijas izcilnieki. Ik viens pasaulē piedzimstot nāk ar savu virsuzdevumu. Es domāju, ka talants ir laicīgajā pasaulē realizēta dieva dāvana. Neizniekosim to. Izlietosim to īsti darbā. Piesakies līdz 22. maijā. Informācija internetā. Lepni par izcilību. Tagad raidījumā Stila akadēmija ar Maju Zilovu uzzini, kas jauns modes pasaulē. Pēc tam animācijas filma Elias un karaliskā jahta, bet vēlāk dziesmotā sacensība mazo dziesmas Latvijai. Šīs nedēļas modes cienītājs vērtē.